Re, viss ēters ir te! Pandēmijas laikā vairākkārt norādīts, ka medicīnas iestādēs trūks darbinieku, kuri palīdzētu vīrusu inficēto slimnieku uzraudzībā un aprūpē. Jelgauniece Inga Vildžūna jau 9 mēnešus ir saistīta arī ar medicīnu, jo ir vakcinācijas speciālista, un viņa rudenī uzsākusi mācības koledžā, lai kļūtu par ārsta palīgu. Ar kādiem viedokļiem par vakcināciju pildot jaunos pienākumus saskārusies topošā ārsta palīdze? Savu salonu kosmētiķi Inga par savām otrajām mājām sauc jau vairākus gadus. Vien tagad tajā iegriezties sanāk pavisam reti. Gluži tāpat kā šā gada janvārī, kad valstī bija izsludināta ārkārtas situācija un salons bija slēgts, arī tagad skaistumkopšanas pakalpojumi aizliegti. Es, protams, baidos par cilvēkiem, tāpēc, ka daudz slimo, kā tas viss beigsies, bet citādi, es domāju, mēs jau esam nedaudz sapratuši to virusu. Savulaik Inga bijusi felčere. Pandēmijas otrais vilnis atmodinājis seno mūzu medicīnu. Jelgavas pilsētas slimnīcā gan viņa nostrādājusi vien 3 mēnešus, jo martā, kad pavīdējusi cerībā atsāk, kosmētiķis darbu sapratusi, ka ikdienu sastopoties ar Covid slimniekiem var apdraudēt salonu klientus. Doma atgriezties medicīnā gan palikusi. Tad es sākotnēji kārtoju eksāmenu, tādu medicīnisku testu. Priekš manīm ļoti grūti sarežģīt, pārcēlot tas, kas tā kā pamatzināšanas felšeram, kas jāzina. Šo testu es nokārtoju, lai tiktu atpakaļ ārstniecības reģistrā kā ārsta palīgs. Jā, un tad es nezinu, man vienkārši nāca piedāvājums no Stradiņa poliklinikas. Iesaistīties vakcinācijas komandā. Inga ir pārliecināta vakcinācijas piekritēji. Kamēr salons varēja darboties, strādāja tikai zaļajā režīmā, bet otrā darbā gan nācies sastapties ar dažādiem viedokļiem. Nu, mēs vispār neprotam pieņemt lēmumus un būt atbildīgi par saviem lēmumiem. Un tad tā dusmas un visādas replikas un tādas, nu, tā nebija viegli. Jā, sākumā tā bija, bet es varu teikt, ka pēdējās nedēļas laikā jau nē. Viņi ir sapratuši. Pieaugot saslimstībai, vakcinācijas kabinetu vieta tiekot pārveidot par Covid nodaļu, bet vakcinācija, protams, turpināsies. Tikai cita vieta. Pārsteigums bijis, ka vakcinācijas noliedzēju ir tik daudz un to starpā arī mediķi. Patiesībā ar sevi tu var darīt, ko tu gribi, bet... Jā, nu tā tad nelūdzu tad palīdzību pēc tam, bet ja tu iesaki citiem saviem pacientiem, par kuriem tu faktiski atbildi, tad man liekas, tas nav pareizi. Rudenī Inga uzsākusi mācības koledžā, lai līdz vasarai kļūtu par pilntiesīgu ārsta palīgu. Viņa cer, ka līdz tam arī Latvijā būs tikpat daudz vakcinēto kā citviet Eiropā un varēs savienot darbu gan savā skaistumkopšanas salonā, gan kādā ārsta praksē vai poliklīnikā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.